Šonedēļ valdībā prezentētais skolu tīkla sakārtošanas plāns bijis būtisks pagrieziena punkts nozares ministrijas un pašvaldības sarunās, izraisot asas viedokļu sadursmes. Ministrija piedāvā pārņemt kontroli par skolu atrašanos, kas māca vecāko klašu skolēnus, nosakot konkrētas prasības, kas izglītības iestādēm jāpilda. Pašvaldības ir pret ministrijas uzzīmēto karti. Turpina Vita Anstrate. Ikadējā tikšanās reizē starp pašvaldībām un izglītības un zinātnes ministriju bija plānots pārrunāt sešus jautājumus, taču tālāk par debatēm par skolu tīklu puses tā arī netika. Pašvaldības ministrijas plānus sauc par tuvredzīgiem, esot nesadzirdētas. Piemēram, Līvāni pat uzrakstījuši vēstuli premjeram, paskaidrojot, ka no četrām vidusskolām novadā pašlaik palikušas tikai divas. Ministrijas kartē iezīmēta vairs tikai viena vienīga. Rodās sajūta, ka tiek šis plāns vienkārši grūsts cauri, nesaskaņojot ne ar pašvaldībām, ne ar pašvaldību savienību, jo principā mēs neesam pret optimizāciju. Protams, ir jāskatās ja, situācija. Mēs arī esam likvidējuši skolas, kur ir 18 bērni, jo mēs saprotam, ka tas nav ekonomiski pamatot. Bet rudzāt vidusskolas gadījumā, vidusskolas posmā mums ir 77 skolēni. Dienvidu Kurzemes novadā uz ministrijas sagatavotās skolu tīkla kartes, kurā redzams, kuras skolas turpinās mācīt arī vecāko klašu audzēkņus ilgtermiņā, vairs nav atrodamas divas skolas. Ja par Priekules vidusskolu pašvaldība vēl varētu piekāpties, par Nīcas vidusskolu gribētu sagaidīt nopietnāku izvērtējumu. Nīcas vidusskola ir diezgan liela, piekami interesanti. Nīcas vidusskola atrodas 20 km no Liepājas, bet ap 60 bērniem no Liepājas brauc uz Nīcas vidusskolu mācīties. Vidusskolas posms, protams, nav liels, ap 40, bet vecāki izvēlē šo skolu, jo šajā gadījumā tā ir brīva izvēle un sūt no Liepājas. Acīm redzot, ir kaut kāds labs piedāvājums. Es ceru, ka būs vēl citi argumenti ar konkrētu analīzi par mācību rezultātiem. Saruna ir smaga, nu, tas vien ir apliecinājums, ka nu, nav vienaldzīga ar pašvaldību pusē, nav vienaldzīga un katrs grib nevis varbūt iestāties pozā un nerisināt jautājumu, bet tiešām meklēt risinājumu, kāds ir vajadzīgs gan pie robežā, gan Lietuvas, faktiski Austrumu vai Eiropas Savienības ārējā robeža, kas ir Lietuvas robeža, Igaunijas robeža, blīvums skatoties, nu, gal rezultātā, protams, domājot par tiem iedzīvotājiem, kas dzīvo visā valstī. Izglītības ministrei Andai Čakšai valdība šonedēļ deva laiku līdz augusta vidum pieslīpēt un valdībā atkārtot iesniegt skolu tīkla sakārtošanas plānu. Nu, tādas izglītības politikas viedokļi ir svarīgi, ka mēs fokusējamies uz izglītību, iekļaujošu izglītību par saprātīgu cenu, jo aiz tā slēpjas pedagogu atalgojums, aiz tā slēpjas mums kvalificēts darbspēks un būtībā arī ekonomikas transformācija. Noteikti mēs vēl diskutēsim un es ļoti ceru, ka virzīsimies arī vairāk sarunā par saturu, kādēļ tas tiek darīts, kā ir mainījušies rezultāti un ko mēs kopīgi varam darīt, lai tiešām mainītu izglītības kvalitāti. Tā kā šodien visu apspriest nepaguva, nākamā tikšanās abām pusēm plānota pēc divām nedēļām. Vita Anstrate, Dainis Lācis, Latvijas televīzija. Thank you.